Re, viss ēters ir te! Bet jau pirmajās dienās pēc Krievijas uzsāktās agresijas Ukrainā, ļoti strauji pat 6 reizes palielinājās interesi par iestāšanos zemessardzē. Tajā nu pat iestājies arī TV un raidījumu vadītājs pilna laika divu bērnu tētis Gustavs Terzens. To, kāpēc viņš pieņēma šādu lēmumu, devās noskaidrot mūsu kolēģe Ieva Strazdiņa. Pa pusē izlēmšu vēlāk, laiks ir beidzies. Tagad ir jāizdara izvēle. Pēc tam nebūs laika, mums ir īstenībā, ja godīgi, tad tieši tagad ir jāsāk darīt, jo tas ir laiks sagatavoties. Lēmumu iestāties zemesardzē viņš pieņēma pēc sarunas ar saviem bērniem par pat laban notiekošo Ukrainā. Tā ir kā dāvana meitai dzimšanas dienā un apliecinājums atvasēm par gatavību viņus aizsargāt, ja tas būs nepieciešams. Un dēls, viņam ir 9 gadi. Viņš pastāstīja, mums uzbruks. Es saku, es nezinu, dēls, bet ja uzbruks, es tevi aizstāvēšu. Viņš pajautā, a tu proti? Un man ir otrais jautājums, uz ko es nevaru atbildēt dēlam, kad notiek karš. Un tad tāda balss iekšā saka, viss Gustav, nu te tu esi. Te tu redzi, ka būs jāiet. Te visi tavi iekšējie gļēvuļi un pacifisti. Un kādas vēl tik, nē, mēs varam savā psihē atrast šķautnes, kuras grib dezertēt no tās realitātes, kas šobrīd tevi velk iekšā tajā atvarā. Un es sapratu, ka man tie dezertieri pašam ir jāizķer, jānoliek rindā, un es būšu ģenerālis pats savās iekšlietās šobrīd. Un labākais, ko es varu izdarīt ar tām iespējām, kas man šobrīd ir, es varu iestāties zemesardzē, jo profesionālajā militārajā dienestā man neviens vairs neņems, lai arī kā gribētos. Zemesardzē jau dien arī vairāki Gustava draugi, kuri tur iestājušies pēc Krievijas uzsāktās agresijas Ukrainā 2014. Gadā. Un tas bija tikai sākums visam šim, ko mēs šeit redzam, un tur Džeki jau ir ar nopietnu pieredzi. Pie mums ir augstākās raudzes militāri šobrīd, kādu pasaulē vien ir atrodami. Ja? Bet zemesardzē būs tāds tā kā, ja būs. Saikne starp civilo un starp militāro, un zemesardze būs ļoti, ļoti vajadzīga. Viņa ir ļoti vajadzīga. Ja. Un arī, piemēram, pandēmijas laikā mēs redzējām, ka kādreiz policijai vajag palīdzību, ja, nu, ko uzreiz armija nesūtīs, bet zemesardze ir ļoti tāds, ļoti precīzs uzdevums īstenībā jādara. Bailes ir tas, ko agresoram vajag visvairāk, vērtē Terzens. Tādēļ šobrīd ik katram ir jārod spēks tām neļauties. Viņam vajag samulsušu, nepārliecinātu cilvēku, kurš nobīsies tad, kad viņu biedē. No bailēm nevajag baidīties, bailes vajag konfrontēt. Tieši sejā, tā kā to ukraiņi dara šobrīd. Fenomenāla nācija. Ieva Strazdiņa, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.